Sveiciens Latvijas futbola cienītājiem! Daugavas stadions un Optibet virslīgas 22. kārta. 4. aplis sākas arī Metai un Liepājai. FK Meta pret FK Liepāja. Joprojām savs pulveris Lūsiņam 2021. gadā, bet šajā spēlē tāpat kā visas pārējās centīsies. Viņš beidzot gūt vārtus šogad. Cetrebs sodlaukumā kļūdās un gūt vārtus Metā. Kļūdās ieskaienā Krišjāns Zviedris. Un vai tas ir vārtu gūmas, vai tomēr Jevgeņijs Kēziks te saskatīs noteikumu pārkāpumu? Tomēr saskata noteikumu pārkāpumu. Spēl gar vārtiem. Cik zinu, arī Liepājas futbola draugi, ne tikai Liepājas futbola draugi, ļoti priecīgi, ka Liepājas spēlē šādās krāsās. Ukpā 1-0 pie spēl gar vārtiem. Hogans Ukpā izvirza Liepāja vadībā, principā pirmo iespēju reālo Liepāja realizē. Savu vārtu priekšā pazaudēja nigērieti, ļoti produktīvi nigērieti šo zonu, kurš ne pirmos vārts jau gūst, trešos. Ja neskaita anulētās spēles vēl klāt, vasarā praktiski nespēlēja Mārtiņš Ķigurs. Jā, iestāja viņš vārds Latvijas kausā pret Smiltoni, tā tomēr pirmās līgas komanda, un turklāt šobrīd objektīvi vājākā pirmās līgas komanda. Tagad metas atbildes, sitiens stops, un pēc tam bomba pamet laukumu. Lazarevičs spēl priekšā. Vēl viens noteikuma pārkāpums. Lazarevičam to ir otrā dzeltenā kartīte. Pareizi, Lazarevičs atstāja mazākumā Liepāju. Lazarevičs pat neprotestē, uzkāpa viņš uz kājas. Ļoti bezemocionāli pamet šis futbolists laukumu. Un papildus intriga spēlē Liepāja mazākumā pret Metu. Nav noteikuma pārkāpumu, var turpināt. Var risist pa vārtiem, vārtu stāp šoreiz un tukšos netrāpa. Bet vai bija aizmugurē? Laikam pat nebija aizmugurē. Kristers Lūsiņš, kas par iespēju Metai, kas par iespēju Lūsiņam gūst savus pirmos vārtus sezonā, cik tuvu tas bija. Metas fani labā noskaņojumā. Iespējams, šī enerģija arī tiks klāt komandā izšķirošajos mirkļos. Tagad varbūt Grīnbergs sities uz Zviedrijas atvairā. Kas par iespēju Metai un Krišjānis Zviedrijas. Dinamikā norientējās un ar kāju atvairīja Jāņa Grīnberga raidīto bumbu. Keitā, atkal Keitā, laba piespēle Ukpā, Ukpā izklupienā un gandrīz nogādā bumbu vārtos Ukpa. Tur gan arī bumbu trāpīja metas futbolistam vārtu priekšā. Sēdina Keitā, ļoti laba piespēle deva. Gaitā pretuzbrukumā Novikols. Novikols ir tas spēlētājs, kurš izskrien bieži vien pēc pretinieks turstenim, bet tagad zaudē pozīciju un ir plāšums Hoņickim. Sitiens pa vārtiem un labi savu komandu bēgs. 4-4-2. Šādi var raksturot metas sistēmu. Tagad pretuzbrukumā Ķigurs. Ķigurs sodlaukumā sitiens un Jānis bēgs vēlreiz Ķigurs. Tukši vārti kūrūk pa 2-0. Īstils pretuzbrukums Liepājai 73. minūtē. Mārtiņš Ķigurs atkal atzīmējas ar rezultīvu piespēli Hogans Ukpā. Otrie vārti viņam šajā mačā. Pārkārtojās Meta un niekritā, jo pārāk augstu bija aizgājis kreisajā flangā Emils Birka. Pazuda tur spēlētājs, kurš bija nepieciešams. Atkal tālu piespēli un atkal Ķiguram ir iespēja aizskriet pretuzbrukumā. Mārtiņš Ķigurs pret Normundu Uldriķi. Ķigurs piespēlē Ukpam, Ukpa vēl tālāk, lai gan varēja pats sīst. Atkal Ķigurs, Ķigurs, sitiens garām vārtiem, Mārtiņš Ķigurs. Ja pareizi atceros, tad tas pēdējo reizi līdz šim noticis 2015. gadā, kad FK Liepāja arī kļuva par Latvijas čempionu. Berioskins un bumbu vārtos. Jevgeņijs Berioskins beidzot gūst vārtus ne tikai pret BFC Daugavpils komandu, bet arī pret kādu citu. Un kā nākamo savu upuri Latvijā Jevgeņijs Berioskins ir izvēlējies Metu. Meta vienkārši nerada pretspēli. Absolūti nekādu otrā puslaika garumā. Nu, negluži nekādu, bet ļoti zema līmeņa pretspēle. Un kas te vēl notiek par
izgājieniem. Kristaps Lūsiņš neapmierināts un dabūs viņš tikai dzelteno kartīti. Tiešām parāda Ņemojuša Vigņevič, ka var spēlēt ar vairākiem uzbrucējiem šādā mačā, kur bija vienu brīdi grūtības Liepājā, bet kopumā pārliecinoša uzvara pēc spēles pēc snieguma 3-0.